Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā vakarā. Ieklausīsimies vārdos no Jāņa evaņģēlija 2. Nodaļas. Trešajā dienā bija kāzas Galilejas Kānā, un Jēzus māte bija tur. Arī Jēzu un viņa mācekļus uzaicināja uz kāzām, kad pietrūka vīna, Jēzus māte viņam sacīja, tiem nav vīna. Tad Jēzus viņai atbildēja, sieviete, kāda man daļa par to? Mana stunda vēl nav atnākusi. Viņa māte sacīja kalpotājiem, ko vien viņš jums saka, to dariet. Tur bija novikt 6 akmens trauki ūdenim, pēc jūda šķīstīšanās paražas, katrs no tiem 2 vai 3 mēru tilpumā. Jēzus viņiem sacīja, piepildiet trauks ar ūdeni, un viņi tos piepildīja līdz pat malai. Tad viņš tiem sacīja, tagad smiliet un nesiet mielvastu pāraugam, un viņi to aiznes. Kad mielvastu pāraugs bija nobaudījis ūdeni, kas bija tapis par vīnu, viņš nezināja, no kurienes tas ir, bet kalpotāji, kas ūdeni bija smēluši, to zināja. Tad mielvastu pāraugs sauc līgavaini un viņam sacīja, Ik viens cilvēks vispirms liek priekšā labo vīnu, un kad viesi ieskurbuši, tad sliktāko. Bet tu esi pataupījis labo vīnu līdz šim. Tā Galilejas Kānā Jēzus sāka darīt dzīves, atklādams savu godību, un viņa mācekļi ticēja viņam. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Lūdzam sveitī mūsu Tava vārda noslēpumā un patiesībā, jo Tavs vārds ir mūžīga patiesība mūsos. Āmen. Neparasts pārdomu teksts Jēzus ciešanu laika sākumā. Par kāzām, vīnu, sauvi, un vairāku dienu svinēšanu, ko arī var saprast, jo vai nu kas, bet vīna, Galilejas Kānā vairs tiešām nepietrūk vēl ilgi. Jāņa evaņģēlijas nekautrējas izmantot stāstu no vīna dieva Dionīsija krājumiem, lai jau pašā evaņģēlijas sākumā saliktu visus pareizos uzsvarus tajā, kas Jēzus no Nāceretes savā būtībā īsti ir. Stāsti par kāzām un vīnu, sauvi un prieku, kāzu paražām, visādiem atgadījumiem kāzās uzņemtie video ar visu, kas ir atgadījies, līgava basēnā iekritus, līgavains pakups, vēl trakāks lietas, kāzu foto, tas viss pieder pie tām tēmām, kas daudzus interesē aizrāju saisti. Piemēram, manu vecāku kāzu foto bija tie, kurus ģimenes albumā pētījo sīk un smalki. Tas vikās tik noslēpumaini, satraucoši, neparast, laiks, kas bija pirms manis un tomēr saistībā ar mani. Kāzu stāsti ir topā, arī Jēzus laikā. Un ja godīgi, tad stāsts par to, kas notika kāzās Galilejas Kānā, ja vien būtu nofilmēts, patiešām varētu pretendēt uz kādu uzvaru, neparasto kāzu video konkursā. Tas patiešām būtu labākais, kas līdz šim tic iesūtīts. Jo paviršāk un virspusējāk cilvēks domā un jūt, jo vairāk viņš ir kārdināts vēlēties vai lietas, vienkārši pārvēršas ārēji, kā ūdens, vīnā. Tāds cilvēks tiecas uz to, vai dzīves nastas, visas nelaimes, ciešanas, posts, visārē iekšē apstākļi pārvērstos un dzīve atkal būtu jauka un skaista. Vai viss, pret ko cilvēks cīnas, kas viņu dara bezpalīdzīgu, vai tas izūd kā tvaiks. Un ir nepieciešama zināma gudrības dāvana, lai aptvērtu, cik ļoti maz ir iespējams kaut ko mainīt no ārpuses. Ja kaut ko vēlamies mainīt pēc būtības, to nevar izdarīt no ārpuses. Un visas patiesas cilvēka nastas, visi patiesi grūtumi neļaujas vienkārši izgaist vai mainīties. Bet tie tiecas pārvērsties no iekšpuses,
it kā jau no paša sākuma būtu bijuši savienoti ar kaut ko sevī, kas jau pirms visa ir ieprogrammējis iespēju transformēties un tapt citādākam. Šis iekšējās pārvērtības brīnums tad nu ir visas Jēzus dzīves, Jēzus paša centrs un kodols. Viņa stāsta nosaukums. Kādu varētu likt gavēņu laika sākumā, ir nāve dzīves vidū. Pārvēršanās dzīves vidū. Krīza dzīves vidū. Jēzus stāsts ir par nāvi dzīves vidū. Un laiks pirms vildienām pavisam noteikti nav tikai apceri par to, kas reiz bijis. To, kas reiz bijis, mēs nemaz tā īsti nezinām. Jo tas, ko mēs zinām, ir veidojies no tā, ko Jēzus mācekļi pieredzēja, ieraudzīja, aptvēra un pamanīja visbiežāk lielu laiku pēc tam, kad tas viss bija noticis. Mēs zinām subjektīvo Jēzus mācekļu pieredzi par augšām celto. Un tieši tāpēc, ka evaņģēlija nav enciklopēdijas, bet gan dzīves stāsts par to, ko Jēzus pieredze mainīja mācekļu dzīvēs, domāšanā, uztverē, vērtībās un ticībā. Tieši tāpēc Jēzus dzīve nevis bija, bet joprojām ir, jo tā skaidro mūsu dzīvi. Viņš ir mūsu esības tekstūra, faktūra. Tāpēc stāsts par Jēzus dzīves pēdējo posmu, par ko domājam gavēņu laikā, ir stāsts par to, kas ar mums grib notikt. Dzīves vidū. Nevis sākumā vai beigās, bet vidū. Jo Jēzus piedzīvo nāvi dzīves vidū. Viņš piedzīvo radikālu ārēju pārmaiņu, mirst, bet vēl radikālāku pārmaiņu viņš piedzīvo iekšēji, augšām ceļs. Jēzus ciešanu ceļš ir ceļš pretī nāvei dzīves vidū. Jēzus stāsts tāpēc ir par robežām un pārejām, ceļiem un takām, kas iet pāri zemēm un jūrām. Jēzus ciešanu laiks iemieso sevī to apziņu, kas rodas mūsu dzīves pārejas laikos, mūsu dzīves miršanas un augšām celšanās pieredzēs. Tad, kad mēs atdevamies no viena dzīves posma, paliekam kā gaisā karājoties, līdz sasniedzam nākamo dzīves posmu, ja sasniedzam. Un tas notiek nevis pēc ārējas norādes, pavēles, vai sasniedzot noteikti gadu skaitu, bet tad, kad ir pienācis laiks. Jēzus arī sāka kaut ko darīt nevis tāpēc, ka mamma tā teica, vai sabiedrība piespieda, bet tad, kad pienāca laiks, kad laiks bija piepildīts. Zīmīgi, ka viens no gavēņu laika aicinājumiem līdzās septiņām nedēļām dzīvot bez nosodījuma ir arī septiņas nedēļas dzīvot ar plašu sirdi, ar atvērtu sirdi. Un to mēs tik skaidri redzam kāzās kānā. Jēzus sirds ir atvērta jaunā pāra vajadzībām. Viņš ir gatavs iziet no tā, ko no viņa sagaida un atvērties lielākiem plašumiem. Pārvērtības arī mūsu dzīvē vienmēr saistās ar iziešanu no kaut kā šaurāk un ieiešanu lielākā plašumā. Katra piedzimšana to nozīmē iziešana no šauras un pašpietiekams pasaules daudz plašākā un neaptveramākā. Taču mēs zinām, cik ļoti šaurība vēlas mūs paturēt sevī. Tā iestāsta mums, cik plašums ir biedējošs, kā mēs tajā pazudīsim, ka mūs tur kāds novaupīs. Šaurība rērta. Nevelti kaķi vienmēr iekārtojas grozos vai citās avām līdzīgās vietās. Ir rērti būt aptvertam ar kaut ko no visām pusēm kā mammas vēderā. Zem segas vienmēr palikt ir siltāk nekā bez segas. Jā, izejot no mājām, gaiss var vikties svaigāks, bet augstāks. Svešā pilsētā var atklāt daudz ko jaunu, bet var arī apmaldīties. Atteikšanās no kāda sava visiem zināma viedokļa var atklāt jaunas apvāršņas, bet arī kaunu, ka esmu mainījis savu visiem zināmo un pat nopublicēto. Palikt šaurībā bieži ir izdevīgāk.
Starp citā domā arī Pēters, kad viņš centās atturēt Jēzu no došanās no galvējas šaurības Jeruzālēmas plašumos. Gavēņu laika sākumā mēs tiekam aicināt atstāt savu šaurību. Sadzirdēt to, kā plašums mūs modina. Un būt gatavam doties ceļā un ceļam modināt citus. Tādam ceļam, kura gavā prastākais ūdens garšos kā labākais vīns. Tādam ceļam, kura gavā saņemsi dāvanu, par ko šobrīd vēl neko nezin. Ciešanu laikā, jo svarīgi kļūst tie Jēzus pašapliecināšanās vārdi, kurus par sevi viņš teica, kā ceļš, durvis, augšām celšanās. Tie liecina par pārei un robežām. Un, kad Jēzus saka, es esmu durvis, tad mums ir jāatcerās, ka durvis ir telpa, kuru vai arī šķērstojam nereti pāris sekunžu laikā, tomēr uz mirkli mēs esam vienmēr starp vienu un otru telpu. Dzīves vidū parasti pienāk brīdis, kad mūsu iekšējais līdzsvars zaudē atbalstu punktu, un mēs sajūtamies kā starp pasaulēm. Šādos dzīves posmos daudz izdara savās dzīvēs kardinālas izmaiņas. Sarauj saites ar savām saknēm, dodas ceļojumos apkārt pasaulē, nekur neatrastam miera, kaut ko meklē, bet īsti nezin ko. Jēzus mūs aicina doties viņam līdzi nāvē. Doties uz Jeruzālemi, kas tā laika pasaulē ir pasaules naba, un tur mirt. Dzīves vidus patiešām ir līdzīgs dvēseles tumšai naktī. Un kad atnāk, tad atnāk, jo atļauj tā neprasa. Kādu rītu tā ir klāt, un viss ir mainījies. Tieši tāpēc tik daudziem cilvēkiem dzīves vidus kļūst par laiku, kad ar viņiem notiek vietas, par kurām viņi pat iedomāties nevarēja. Šie notikumi parasti sākas ar atdalīšanos. Un tas ir, ar ko iesākās Jēzus ceļš pretī nāvei. Ar atdalīšanos no ierastā. Tas ir lūzums, kuru piedzīvo arī Jēzus mācekļi, kad sabrūk viņu priekšstati par to, kam būtu jānotiek ar Jēzu un viņiem. Atklājas, ka Jēzus un viņa ceļš nebūtu nav tāds, kādu mēs cerējām, kādu mēs domājām, par ko mēs sapņojām. Tas slēp sevī arī to, kas līdz šim bija ēnā, par ko mēs nezinājām, kas viņam prātā. Un mēs redzam evaņģēlijos, kā mācekļi katrs pa savam cenšas ar to tikt galā. Radikālākie piemēri ir daži. Tas pats Pēter mēģinājums Jēzu atturēt no šī ceļa. Cebedeja dēvu mēģinājums izspiest kādu labumu sev no šī ceļa. Jūdas pavisam aktīvā rīcība par 30 naudiņām pagriešot ceļu atpakaļ gultnē, nu vismaz tajā, ko par gultni uzskatīja viņš. Bet tie ir tikai redzamākie. Un tas ir ļoti raksturīgi, ka šī dzīves vidus krīze, krīze ceļa vidū, var novest pie tā, ka tu tā vietā vai izsist no gultnes meklēt un atrast jauno, tu tomēr atgriezies pie līdšinējā, iekārtojies vecajā alā un grozā. Bet šī atgriešanās, diemžēl, vairs nav atgriešanās mājās. Bet gan regresēšanu un jaunu aizsargvaļņu pret pārmaiņām celšanu. No citas puses tev ir visas iespējas nonākot starp gultnēm, starp ceļiem, starp pasaulēm, starp durvīm, tomēr izvausties dziļumā un sekot Jēzum, viņa dziļumā un plašumā, sekot nezināmajā un vēl neapjaustajā. Un tieši šī izvaušanās plašumā var novest cilvēku pie viņa īstās patības atrašanas. Un tā ir, tikai sekojot Jēzum, kurš dodas cauri durvīm, kurš negriežas atpakaļ, kurš neiekārtojas kādā ērtā vietā galvēs ezera krastā, kurš neuzceļ templīti, bet sekojot Jēzum līdz gavam, lai arī neveikli, klūpot un krītot, bet tomēr sekojot, un to mēs redzam Jēzus mācekļos, ka sekojot viņam līdz pat nāvei, vai gandrīz vai pat cauri nāvei, vai vismaz to līdz pārdzīvojot,
ejot iekšā sērās un bēdās par zaudēto depresijā, par vairs nekad neatgūstamo, tikai tā ir iespējama izvaušanās pie tās cilvēka patiesās būtības, ko ietver šis vārds – augšām celšanās, par kuru tik daudz runājam, bet kuru tik maz pazīstam. Ceļš uz augšām celšanos ir ceļš cauri nāvei dzīves vidū. To taču tik skaidri parāda Jēzus dzīvi. Tas ir ceļš pie tā, kas mēs esam patiesi, kas ir mūsu jēga, būtība, sirds. Un tad, kad tu sastopies, tad, kad mācekļi sastopās ar lieldienu rīta pieredzi, kaut arī dažiem tas notiek vakarā, dzīve stabilizējas, atrod jaunu gultni, mainās mūsu iekšējā struktūra, un to simboliski izsaka Jēzus mācekļu kļūšana par apustuļiem. Jo zināt, ka mēs viņus tā saucam, viņi ir apustuļi. Apustuls, ir cilvēks ar lieldienu pieredzi. Bez šīs pieredzes viņš nav nekāds apustuls, viņam nemaz nav ko vēstīt pasaulē. Līdz šai pieredzē viņš ir vien tas, par ko viņš uzskata, kas viņš ir. Citiem vārdiem, bez lieldienu pieredzes Jēzus mācekļiem ir tikai viņu ego, kas nu katram izpaužas kā izpaužas. Un evaņģēlijs nekautrējas to parādīt. Un tikai pēc tam notiek tā lielā pārmaiņa. Tikai pēc sastapšanās ar augšām celto, pēc svētā gara saņemšanas, iedvešanas, iegūšanas, ko piedzīvo katrs, kurš sastop augšām celto, tikai tad notiek pārmaiņa. Un cilvēks tad nu vairs nav kāds Cebedeja dēls, kura dzīve nosaka no vecākiem mantotie gēni. Tad cilvēks vairs nav kāds zvejnieks Pēteris, kuru nosaka profesija, kultūra, vietējās paražas. Tad cilvēks vairs nav kāds Toms, kuru nosaka prāta apsvērumu, šaubas un konstrukcijas. Bet patiesi jauns radījums, kas uz mūžīgiem laikiem savu enkuru nostiprinājas augšām celtajā. Ir mainījusies cilvēka orientācija no ego uz patieso būtību, Kristu mūsos. Tā ir tā dzīves pilnības un viegabalainības pieredze, tā ir mums visiem pieejamā augšām celšanās pēc nāves dzīves vidū. Ļoti daudz ir atkarīgs no tā, vai mēs spējam samierināties ar nāvi dzīves vidū. Ar to, ka mēs nespējam turpināt savu ceļu tā, kā likās, varēsim visu mūžu. Samierināties ar to, ka ceļš pagriežas, dažkārt pamazām, bet dažkārt strauji, pretī Jeruzālemei. Šī samierināšanās ir tik grūta tāpēc, ka mēs visi esam savu priekšstatu par sevi vergi. Mēs visi sev šķietam varoņi, katrs savā veidā, un no šīs lomas mums ir grūti izkāpt. Jo tā taču sagraus šī izkāpšana mūsu tēvu citu acīs. Un līdz ar to sagrūs arī visas aizsardzības, ar kuru palīdzību esam tik tālu tikuši, visas tās sastatnes, pa kurām esam kārpījušies augšā uz savu varonīgo virsotni. Taču ir vēl atcerēties, ka, kad runājam par nāvi dzīves vidū, ka neviena nāve nav iespējama bez miroņa. Tieši bailes un šausmas atzīt par mirušu to, par ko līdz šim domāja, ka tas viss esi tu, padara neiespējam ceļu tālāk. Mirons ir jāatrod. Mirons ir jāapglabā. Ir ārkārtīgi svarīgi saprast, ka viss šīs turbulences, tās dzīves skumjas, tās trupceļas sajūta, tas izmisums, ar ko ir pilni žurnāli, tā dzīves vidus krīze, tā nāve dzīves vidū un viss šīs krīzes izpausmas, tā izbēgšana ar sekretāru, tā skriešana apkārt pasaulē un tā tālāk, tie visi ir izmisīgi mēģinājumi reanimēt to, ko reanimēt vairs nav iespējams. Tās ir kā tādas sēru izpausmas, tikai mēs nezinām. Mēs nezinām, kas ir nomiris. Un mēs pat nezinām, ka tās ir sēras. Kāpēc, piemēram, ir ļoti svarīgi ļaut bērniem piedalīties bērēs? Jo tad viņi ierauga, apzinās, pieskarās un arī kopā ar visiem apglabā to, kas ir viņu bēdu un sēru iemesls. Citādi viņi, pat ja ir ļoti maz bērni,
Viņi dzīvos apkārtējo bēdu un sēru ielenkumā. Citi bēdāsies, bet viņi nezinās, no kurienes tas nāk. Kas tas ir par iemeslu? Un tā rezultātā turpinās sērot visu mūžu. Tad, kad citiem jau sēras sen būs beigušās. Ja netiek dot iespēju apzināties, no kurienes nāk mūsu bēdas, mēs tās neuztveram kā bēdas. Un šīs jūtas, turbulences, smagums transformējās jau nākamā līmeņa jūtās dusmās, niktumā, agresijā pret sevi vai pret citiem. Bēdas un sēras var beigties tikai tad, kad apglabājam to, kas ir viņu patiesais iemesls. Tikai liekot tās zem akmens kopā ar mironi, par ko bēdājamies, tās vairs nelauzīsies ārā un nepārvērtīs mūsu dzīvi mūžīgā tvanā. Mirušais ir jāapglabā, taču to mirušo, ar ko sastopamies mūsu dzīves vidū, nereti mēs izvēlamies izstādīt vispārēji apskatei. Citiem vārdiem mēs turpinām dzīvot tādā pašā garā kā līdz šim. Taču tad mūsu problēma kļūst visiem redzam, tikai mēs paši neredzam šo baļu savā acī. Jo mēs taču zinām cilvēkus, kuri vai arī ir pārstājuši augt, piemēram, profesionālajā jomā, un tas visiem acīm redzams, viņi turpina taisīt karjeru, it kā nekas nebūtu noticis. Turpina sekot mērķim, kuru paši savā sirdī jau ir pazaudējuši. Ja tam, kas ir izdzīts valkā, mēs ļaujam atgriezties, kļūst daudz ļaunāk nekā iepriekš. Un ja mēs sevi, savu priekšstatu par sevi neapglabājam un nenonākam brīvajā kritienā, tad mūsu dzīve, pašiem to nemanot, pamazām kļūst par mauzuleju. Iedomājieties, Jēzus mauzulejā. Pieņem, ka daudz to arī vēlētos, ka būtu tāds mauzulejs, uz kur aiziet un paskatīties uz Jēzu. Bet vai tas nav zīmīgi, ka šāda mauzuleja nav? Jēzus ir apglabāts. Un tomēr dzīves. Dzīve no visas sirds, dzīve no augšām celšanās, dzīve no patiesās būtības saistās ar spēju apglabāt to, kas vairs nav dzīves un kas savu darbu pie tevis ir izdarījis. Tāpēc dzīves vidus turbulencēm ir jāsastopas ar savu iemeslu. Un tikai to apglabājot, iestājas miers, vai vismaz sākas ceļš uz to. Jēzus dzīve, viss, ko mēs par to zinām, taču savus augļus pa īstam sāka nest tikai tad, kad šī dzīve bija beigusies, kad Jēzus bija apglabāts. Tikai augšām celšanās bija tas lietus, kas nāk no debesīm. Tikai augšām celšanās bija tā svētība, kas šo dzīvi mums atklāja tādu, kādu mēs to zinām, par kādu lasam, kādu pazīstam, par kuru zinām, ka tā ir dzīve joprojām. Vai ūdens pārvērstos vīnā? Vispirms ir jāapjauš, kas ir tas iemesls, ka kāzas jūk un brūk. Ir jāsaprot, ka ne jau jaunais pāris ir sastrīdējušies, ka ne jau kaut kas cits vai jumts iebrucis, bet ir šie vārdi, ko saka Marija savam dēlam, viņiem trūkst vīna. Un vai tā nav precīzi šī atskārsma dzīves vidū, kad piepeši apjaušam, ka mūsu dzīvē ir aptrūcies vīna, aptrūkusies sāls, aptrūkusies jēga, dzīvīgums, saucam, kā gribam. Un ja kāzas pārtrūkušas, un kāzās varbūt ir vienkārši atrast, kāpēc viņas ir pārtrūkušas, kāpēc vairs nav jautrības, kāpēc nav gaviļ, kāpēc nav saviesīgums, tad dzīvē tas nav tik vienkārši. Mums visiem ir jānonāk pie tā, ka mēs apjaušam dzīves pārtrūkšanas iemeslu. Tiem nav vīna. Un iestājas brīvais kritiens. Kāzas ir jāapglabā, vai tās varētu sākties no jauna? Kāzas ir jāpārtrauc, vai tās varētu sākties jaunā kvalitātē? Ar pavisam citādākā iepriekš vīna. Un tāpēc... Tur ir tā mūsnošā pauze, kāzās kānā.
Starp šiem vārdiem, ko Jēzus saka, mana stunda vēl nav nākusi. Un to viņa aicinājumu piepildīt akmens ūdens trauks ar ūdeni. Tur ir tā mūsinošā pauze, kad kāzas ir pārtrauktas, kad kāzas ir apglabātas. Un starp citu ir svarīgi saprast atšķirību starp apglabātu un aprakt. Tas nav viens un tas pats kaut arī tehniski ļoti līdzīgi. Apglabāt tā ir apzināta un kopīga rīcība. Patiešām savu veidu bērs, pēc kurām notiek patiesas pārmaiņas un ceļš pagriežas jaunā virzienā. Kad mēs kaut ko vienkārši aprokam, šī pagriešanās nenotiek. Jo aprokot, mēs ierokam dziļāk sevī to, nevis no tā atraisamies un atdavāmies. Aprakšana ir pašapmāns. Un nāve dzīves vidū nav iespējama bez šīm bērēm, bez šīs mūsinošās pauzes, kad kāzes pārtrūkušas. Bez tā brīža pa vidu, kur ir tas brīvais kritiens, tur ir tā pauze, tur ir tā samierināšanās ar to, ka kāzes vairs nebūs nekad tādas kā agrāk. Tur ir tas leģendārais teiciens no filmas Briljant roka, kad viņš saka, vsjopra pala, šef. Tur ir tas. Tā atraisīšanās no tā, kas bija. Un ieiešana šajā jaunajā, nezināmajā, mūsinošajā, šajās jaunajās kāzās, šajā jaunajā zemē, jaunajā dzīves posmā. Un tur mūs gaida dāvana. Tas ir tas pārsteigums, ko piedzīvo mīlestu pāraugs, kad viņš konstatē, ka parasts ūdens garšo kā vīns. Mūs vienmēr gaida dāvana, kad esam tikuši tik tālu. Tā ir dzimšanas dienas dāvana, kuru saņemt varam tikai dzimšanas dienas rītā. Tikai tad, kad šis rīts ir sagaidīts, kad nakts ir pagājusi, atceramies no bērnības. Dzimšanas dienas dāvana tu nekad nevarēsi saņemt iepriekš. Tikai tad, kad nakts bija pagājusi, tu atvēri savus acis un viņi tur bija. Un tas ir, ko es vēlos pateikt visiem, kas iet cauri savas dzīves dažādajām naktīm. Jo redziet, visas mūsu dzīves naktis ir vienmēr naktis pirms dzimšanas dienas. Visas. Un kad pienāks rīts, mūs gaidīs dāvana. Tāda, kuru pat iedomāties nespējam. Un tieši tāpēc jau tā arī ir dāvana. Visas naktis mūsu dzīvē ir naktis pirms dzimšanas dienas. Pirms dienas, kad mēs piedzimstam no jauna. Dažkārt ir ļoti labi to zināt. Tad, kad vairs nav vīna. Uz to paļauties, jo uz to var paļauties. Uz to, ka visas naktis ir naktis pirms dzimšanas dienas. Katram mums. Āmen.